Ar novēlējumu jaunajam kuģim un Latvijas Bankas jaunākās monētas ievietošanu kapsulā sākās svinīgā kuģa ķīļa ielikšanas ceremonija, pēc kuras vēstījumu iemetināja kuģa korpusā. Ķīļa ielikšana ir nozīmīgs posms kuģa būvniecībā, kuru varētu salīdzināt ar pamatu ielikšanu mājai. Kuģis ir piedzimis praktiski, ja? Pēc tam būs, protams, būvēšanas darbi, noliešana ūdenī, gaitas mēģinājumi, šampaniešu cišana, bet šis ir tas pats sākums, kad sākās kuģa dzīve. Un tādi atskaites punkti kuģim ir vairākie. Un pēdējais punkts, kad kuģis tiek norakstīts. Bet par to mēs nerunāsim, jo tas būs kāds 40-50 gadus uz priekšu vēl. Ir noslēdzies visi projektēšanas procesi, visu materiālu iegāde. Tātad principā mēs varam teikt, ka uzsākta pilnvērtīga kuģa būve un to procesu vairs neviens kā saka, senos laikos nemēģinās apstādināt. Patruļkuģi Rēzekne paredzēts izmantot gan militāriem, gan arī civiliem mērķiem. Kuģi Skrunde un Cēsis jau veic patruļēšanu, cilvēku meklēšanas un glābšanas darbus. Kara flotes tradīcijas paredz, ka ik katram jūras spēku kuģim nepieciešama sava krustmāte, kuras pienākums ir iepazīstināt sabiedrību ar kuģa apkalpi, tās sadzīves apstākļiem un patstāvīgi uzturēt kontaktus. Inesei Pāvulei ir liels gods būt par Rēzeknes kuģa krustmāti. Es jau vēl neesmu krustmāte, jo kuģis tikai būvējas, bet tas ir ļoti patīkams pienākums. Vai jums daudz tāda krustbāna ir? Man ir viena krustmeita, viens krustdāls un viens kuģis. Inesei gan arī sakars bija ar flotili, jo uz virsaita dienēja viņu tēvs. Un tas bija viens no tādiem ļoti nopietniem argumentiem, kāpēc viņa bija izvēlēta. Kuģa nosaukumi tika izraucīti atbilstoši nozīmīgākajām brīvības cīņu norises vietām Latvijas novados. Rēzekne ir pēdējais no 5 svārtīpa patruļkuģiem, kas tiks pilnībā būvēts Latvijā. Pirmkārt, glaimoši Rēzekne, ka mums būs kuģis ar nosaukumu Rēzekne, ir noteikti arī atbildība, ka mums jau tā atbildība par kuģi ar mūsu vārdu, ar Rēzeknes vārdu. Un, protams, pozitīvais moments, ka šitais te kuģis pilnība faktiski no nulles tiks būvēts Latvijas uzņēmumā. Rīgas kuga būvētava un tas ir darba vietas, algas, nodokļi, kas paliek Latvijā. Jau nākamā gada vasaras sākumā kuģi ir plānots nolaist ūdenī, un tad tas pievienosies pārējiem patruļkuģiem, lai veiktu pienākumus.